Funky dope. Funky dope. Čau, čau, čau! Tu skaties piekto epizodi mūsu šovam Lec augstu! Ar tevi kopā es, Linda Paulauska. Un es, Nīks Gaiglietis. Un mūsu viesis šodienas Ventspilnieks, dzejnieks, mākslinieks un basketbola kluba Ventspils spēlētājs Rodrigo Bumeisters! Čau visiem! Čau, Rodrigo! Kā jau Linda minēja, basketbols tavas tāda, var teikt, galvenā šobrīd sfēra, bet pirms runājam par basketbolu, ir ļoti interesants fakts, ka 18 gadu dzimšanas dienu tu sev esi, teiksim tā, izdevis dzejoļu grāmatu. Pastāsti, kā vispār, kurā mirklī tu atradi šo talentusko tādu un nedaudz vairāk par šo grāmatu? Es neteiktu, ka es atradu to talentu vienkārši kaut kā, nezinu, skolā pirmajās klasītēs, kad bija jāraksta kaut kas, tad rakstīju vienkārši un skolotājai patika, vecākiem patika un tad Ziemassvētku vecītiem rakstīju vēstules, protams, un pieeglītu skaitīju. Dzejas veidā? Jā, dzejas veidā un pieeglītu skaitīju savus dzejoļus un tad vecākiem patika un tad tā kā viņi man iedrošināja turpināt. Un tā kaut kā es dzīves laikā arī tā vienkārši kaut ko rakstīju. Vairāk gan skolā tajā vecumā, bet pēc tam 16-17 gados, kad es Rīgu pārcēlos, tad bieži braucot uz Ventspila autobusā. No Rīgas uz Ventspili, tad es rakstīju kaut ko vairāk arī tāpat, ka viens pats. Dzejoļu tēma saturs, ap ko lielākoties? Nav viens konkrēts temats. Es vairāk tajā brīdī pēc tām sajūtām, es varu izlasīt grāmatu, uzrakstīt kaut ko par tām sajūtām, kas man ir, vai, nezinu, ja es kādu romantisku filmu noskatos, piemēram, kaut ko par mīlestību sarakstīt. Nu ko, vai tev ir līdz tava grāmata, vai tu varētu mums kaut ko nolasīt? Kādu sev mīļāko dzejoli, kas tev ir? Varētu. Klausamies uzmanīgi. Ļoti interesanti. Jā, pameklē būs sākumā. Sala tētis no Ziemeļpola atbraucis, mājā iekšā ienācis, bērniem prieku atnesis, dāvanas ir senesis. Pīrāgu smaržu sajutis, piparkūku mutē liek, pa virsu gardo pienu dzer, sala tētis laimīgs tālāk brauc. Tev var arī atskaņā, vismaz pirmajā pantiņā, vai ne? Jā. Runājot par grāmatu, es tev varbūt atceries pirms 2 gadiem platformā Clubhouse. Es tev teicu, ka es tev labprāt iedotu ļoti vērtīgu grāmatu. Tā ir raimundu valodā, tā ir par leģendu Kobe Bryantu, kuru mēs ik viens zinām. Un tev kā arī vēl tomēr gados jaunam basketbolistam, es domāju, tu daudz atziņas iegūsi, tā kā es tev droši šo dāvanu atdāvinu. Paldies. Un pēc tam es gaidījuši, kad būs izlasījis kādu atsauksmi, kas tev pašam tieši no grāmatas palika atmiņā. Jā, Rodrigo, tā kā es ceru, ka izlasīs. Vēl par grāmatu runājot, nosaukums tavai grāmatai bija otra puse, cik es zinu. Jā. Viņa ir uzrakstīta, viņa ir izdota un vairāk viņa iegādāties nav iespējams šobrīd. Tad man jautājums tev, vai tu vēl plāno sarakstīt vēl kādu dzejoļu krājumu turpmāk? Jā, plānoju, bija plānos īsamā jau līdz 21. dzimšanas dienai tā kā izdot vēl vienu dzējoļu krājumu, bet nenāca tā dzēja pie manas kaut kā tie vārdi. Vairāk basketbols, vai šobrīd tu tendējies vairāk uz basketbolu? Vairāk basketbols, mazāk dzēja. Par basketbolu arī pievēršamies Pavbet Latvijas Igaunijas regulārā sezona tuvojas izskaņai. Ventspils komandai šī sezona kopumā pagaidām regulārā ļoti sekmīga, bet nu, februārī jums bija ļoti blīvs kalendārs, 9 mači. Kā tev pašam šāds kalendārs vai 9 mači? Un, teiksim tā, vai tas, ka mači ir vairāk un treniņu mazāk, tevi tas piemērotais formāts, vai tev tomēr labāk patīk, ka tas viens mačs nedēļā un nav tik blīvi? Nē, es domāju, visiem, un cik es saprotu, arī komandā visiem patika, ka bija vairāk spēles, mazāk treniņu. Varbūt vienā brīdī jau, kad bija tā 8.-9. spēle, jau bija tā kā fiziski, kā tu vari vēl izturēt, bet emocionāli jau vairs nevar. Nu, ka tev bija šīt pa daudz kaut kas basketbols, jā. Vairāk, ka tu nevar tās emocijas gūt, ka tu ej tā kā, jā, ir spēle, tu spēlē, tu it kā visu dar, kā vajag, bet tev, tu negūst baudu no tā. Par basketbola ambīcijām runājot, zinām, ka esi bijis arī uzaicināts uz vīriešu valstsvenības, kas ir liels pagodējums pie trenera Luka Banki. Kāds tev šobrīd tas basketbola ambīcijas ir mērķis? Tur izlasē atgriezties, tu teiksim, gaisa tur paostī. Ir tas mērķis, ka izlasē gribētos kļūt par stabilu spēlētāju? Jā, protams. Es domāju, kā jebkuram Latvijas basketbolistam gribētos reāli atgriezties Latvijas izlasē un arī spēlēt tur, būt stabils spēlētājs, bet zinu savus uzdevumus, savus vājās vietas, savus stiprās vietas, kas jāpatrenē vairāk, kas jāpilnveido un
domāju, tas tikai laika gaitā tas arī tā notiks. Vēl no manis par basketbolu. Savas karjeras laikā tu esi integrēts ļoti daudzās pozīcijās. Cik es atminos pagājušajā sezonā Ogrē, tu pat uz aizsardzībām tik integrēts kā spēku uzbrucējs un arī uzbrukumā, arī ar muguru ar grozu spēlēji. Kā šobrīd ir Ventspili un kurā, varu teikt, pozīcijā tu pats jūties viskomfortablāk? Nu, viskomfortablāk es jūtos spēlēt saspēles vadītāja pozīcijā. Jo es to esmu darījis visu dzīvi un es domāju, ka man arī sanāk un es pārredzu to laukumu tā. Bet, jā, pie trenera Feldmeņa kādreiz jau 5 gadus atpakaļ, viņš man mācīja, ka jāmāk visās pozīcijās spēlēt un jāpārzina visas pozīcijas. Tas arī daudz palīdz kā saspēles vadītājiem, kad tu zini, kurš būs tajā brīdī, kur jābūt. Bet, nē, šobrīd Ventspilī man sanāk vairāk spēlēt par saspēles vadītāju, citreiz pa otro numuru. Mēs esam gatavi apskatīties, kā mums gāja Rīgā pie BF komandas. Puši savās reizes ātrāk, faster. 10 reizes ātrāk, let's go. 1, 2, 3, 4, 5. Nu ko, esam kopā ar BF komandu un steidzamies uzdot ātros jautājumus. Let's go! Stop! Gulēt autobusā vai lidmašīnā? Autobusā ērtāk. Vai kādreiz treneru gailīšu kliekšanas dēļ nācies valdīt savus smieklus? Godīgi! Ātri! Godīgi! Okay. Do you enjoy winter in Latvia? No, why? It's too cold. Be honest, do you like Latvian food? Honest. No! No. Maybe something? No. Wow! Klau, mēs esam ļoti interesantā vietā. Vai tu vari man pastāstīt, kādas procedūras jūs veicat? Jā, parasti. Droši. Tātad šī ir mūsu, jā, kā teikt, procedūra, tā kā telpa. Bet šī ir, jā, viena no telpām, kur mēs tā kā atjaunojamies pēc spēlēm. Šī ir augstā vanna, kas mums ir iegādāta šogad. Kas ir ļoti, ļoti moderna. Kā redz, kur ir ekrāni, kur var regulēt temperatūru, laiku. Un viss pārējās pinčs, ko tev vajag, tātad vienkārši kā piekšā apsēdies un kā teikt saldēs ar ķermeni un atjaunojies. Rūšu meitas mani var jumpūru paturēt. Rūšu meitas mani var jumpūru paturēt ti. Ti! Nepalikšu. Rūšu meitas papašu vidzemē, nepalikšu rūšu meitas mani. Pašami kurzemē. Aiziet vēl drusku! Pašami kurzemē, sētā jauna līga viņa, manam pašam līdzemē, sētā jauna līga viņa, nu ar dievu krūšu meitas, nu es braucu uz vidzemi, nu ar dievu krūšu meitas, nu es braucu uz kurzemi. Nu es braucu uz kurzemi, pat pie savas līga viņas, nu es braucu uz kurzemi. Wow! Tas bija VF treneris. Aplausi! Nu ko, jums ir diezgan iespaidīga ģērbtuve. Vai tu vari pastāstīt, ir saņēma veikts remonts, jūs esat apmierināti, jums patīk? Jā, remonts tika veikts pirms sezonas šīs. Tagad ir ieviesti jauninājumi, mums ir televizors, mums ir PlayStation, mums ir gaisa viņas, romantiskās tādas. Ir gan ģērtavē, ir gan dušās ieliktas gaismiņas. Tad man tev tāds slepens jautājums. Tik skaistā telpā varbūt jūs arī balējaties, vai ir kāda notikusi balīt šeit? Šeit ģērtavē? Jā. Mums visu laiku ir balīts pēc spēlēm. Jā? Nē, mēs sākstās, mēs vienkārši uzlaikām mūziku un tāpēc tev uzdziedām, uzdaļojām. Bet no tāda veida balīts, nē. Kurā brīdī tu kļūti tāds nopietnāks jau tajā, nopietnāks spēlētājs? Kurā brīdī nopietnāks spēlētājs? Es pat dzīvi, es vispār tāds un patīk jokoties un tā kaut kādas, nezinu, amzieras taisīt. Un es uztveru visu tā viegli, jā. Protams, ir lietas, kuras es uztveru nopietni, bet nu, man patīk būt tādam vienmēr pozitīvam. Kurš bija mirklis, kad saprati, kad basketbols var izdoties nopietnāk nekā hobijs? Ja godīgi varbūt tev ir gads tieši, varbūt, kad tu esi sapratis, ka jā, piemēram, 18 gados es gribu nopietni spēlēt basketbolu, vai nē, tas tomēr man hobijs ir. Man, ja godīgi, tā ir bijis no paša sākuma, ka man
Basketbols ir, man visu laiku ir bijušas vairākas lietas, kas man gājušas paralēli. Tas ir basketbols, un tad man bija vecāki, man sūtīja mūzikas skolā. Līdz ar to man bija divas lietas, kas man visu laiku paralēli gāja. Un bija tā, ka sākumā man patika mūzika, un tad es sāku spēlēt basketbolu, un es domāju, nu, kaut kā man laikam vairāk tas basketbols patīk. Un nav bijis tā, ka viņš ir hobija līmenī, viņš vienmēr man ir paticis, vienkārši sports, jebkāds sports. Bet basketbols ir bijis tā, ka jā, tā ir mans sirdslieta, tas ir mans hobijs, tas ir mans darbs. Pēdējais jautājums, kā radās iesauka Kaģiks? Oh, tā ir leģenda, God. Mēs gribam zināt. Es nezinu pats to leģendas izcelsmi, jo viss man to jautājumu prasa, un es saku, es nezinu, jums jāiet. Nav tā, ka tev bija mašīna ar līdzību? Nu, tas ir viens no variantiem. Tur saka, kad ir mašīna bijusi, kad man ir Volkswagen Skadijs bijis bulciņvāģis saucamais. Jā. Tad man saka, ka es esmu Kadiljāk braucis, ar Kadiljāk es esmu mūžnēs braucis. Ok. Iesauka. Kāpēc tad tev saukā? Iesauka man iedeva, ja godīgi jums jāiet prasīt Edgaram Jermānumam. Viņš man to iesauka iedeva. Jā. Vau, jāatzīst ļoti iespaidīgi. Ne tikai tas, kas laukumā notiek ar spēlētēm, bet tas, kas arī, kā saka, lācītiem vēdrēm ģērbtuvēs. Tā kā jā, ģērbtuvēs. Tiešām bravo un interesanti. Ļoti iespaidīgs. Nu ko, Nika, laiks timeoutam. Pirmais jautājums. Īsie, modīgie šorti vai garie šorti? Īsie, modīgie. Ok. Peldi ziemā vai pirts vasarā? Ziemā. Ok. Vai pēc ogras vēl sanāca ziemā nopeldēties? Sanāca Ventspilī. Pārtverta bumba vai izprovocēts 24 sekundes pārkāpums? Izprovocēts 24 sekundes pārkāpums. Ko teici Oļigam Latševam? Kā iedraugs. Ar tiesnes labāk draudzīgi aprunāties vai pie sevis nolamāties? Draudzīgi aprunāties. Pareizi. Kas pienāks ātrāk? Atgriešanās 3-3 basketbolā vai nākamais ceļoju krājums? Nākamais dzējoļu krājums. Kā tev vispār bija ar 3-3 basketbolu? Tas bija priekš tevis vai bija tā, ka vienkārši bija toreiz, ja nemaldos, U21 vai ne? Ne, U18. U18, jā. Kā vispār ir attiecības 3-3 basketbolu? Man patika, bet es domāju, tur vairāk jāiegūt ilgāks laiks. Nu, tieši komandu atrast un sava specifika arī vēl, visam ir. Taktikas, man liekas, tur jā. Ir ļoti savādāk, vai ne? Par Rīgu runājot, nu, zinām, ir tāds stereotips, ka jaunajiem basketbolistiem braucot uz Rīgu, pamainās dzīve. Kā tev vispār bija integrēties lielpilsētā, gan sadzīvis, gan arī sporta ziņā? Es teiktu, ka bija viegli, jo mēs bijām 49. vidusskolā kopmīnē, dzīvojām vairāk basketbolistu kopā, un kas bija sabraukuši no citām pilsētām, tad mēs visi kaut kā viens otram palīdzējām, un tā arī ietāmies. Bet es varētu pateikt tā, ka man patīk Rīgas plašums. Mhm. Kas bija toreiz, tāpēc no kolēģi, ar kam bija jādzīvo kojās? Oskars Lebovicis, Niks Līns bija tāds mums, Rainers Hermanovskis. No Valmieras, vai ne? Jā, Smilton, laikam, Smilton, jā. Es saprotu, ka ar Lebovicis vēl šobrīd esat labos draugos, jā, vai ne? Jā, ļoti labos. Mm. Es zinu, ka Linda, esmu makšķernieks, varētu pavēcēt daudz. Tu esi makšķernieks? Jautājums, spinnings, zemledus vai tev patīk? Spinnings, jā. Līdok sezona drīz, ne pirmajā, jā. Es gan vairākus forelēm esmu pārgājis, bet arī līdok, ja kas... Kā tev forelēm? Tu aizies atreiz? Nē, nekad bijis. Iesaku kādreiz, tarp citu, pa maziem strautiem pastaigāt. Tas tikai džungļos tev jāmēģina izlīst ar krūmiem tur un ar mazu rotarīti. Iesaku kādreiz tiešām. Redz kā, bet klau, runājot arī par basketbolu un arī par sadzīvi kā tādu, es zinu, ka tev ir jaunas attiecības. Es vienmēr te runāju par attiecībām un jautāju visādus tādus īpašos jautājumus, bet tev ir jaunas attiecības. Vai tas iespaido kaut kā tavu treniņu procesu, vai ir viegli vai grūti apvienot tādu privāto dzīvi ar lielo basketbolu? Nebūtu grūti apvienot, es teiktu tā. Vai tas neietekmē. Sanāk tomēr pēc treniņa palikt kādu laiku un patrenēties? Sanāk. Sanāk, jā. Bet, nu, apsveicu tev noteikti ar jaunām attiecībām. Tas super, jā. Un mēs varam turpināt tālāk ar sporta spēli. Aiziet. Sākam erudīciju. Pirmais jautājums. Tātad, jautājums ir sekojošs. Ansis dziesmā Rīgā teica, pa mieru ielu ripo, dārga tačka. Bet kas aizmugura ekrāno spēlē mājas maču? Mm-hmm. Maveriks, Žalgiris vai Vizārds? Žalgiris. Skatāmies. Tā. Maveriks. Labi, aiziet nākamais. Tā. Kurš PAF līgas komandas vadības pārstāvis vadīs mūzikas raidījumu, kura studija veidota kā vilciena vagons? Ralfs Pleinits, Svens Armands Krauklis vai Mihāls Klebovickis? Minēsi? Svens Armands Krauklis.
Jā, precīzi. Viņam bija raidījums. Viņam bija raidījums vilciens Rīga, Rīga Valka, vai tam līdzīgi. Jā, viņš bija kā šis šoferis un Sabrat. Tagad Valka, tu neuzspēlēji, vai ne? Uzspēlēji. Tā man šit arī, jā. Vai ne? Vienu mirkli. Okay, nākamais jautājums, kurai NBA komandai ir šis talismans? Bulls, Heat, Trailblazers. Bulls. Šis vienkārši, vai ne? Redz, cik perfekti. Tā, divi no trīs ir. Nākamais jautājums, 2018. gada 17. novembrī spēlē Ventspīlē ar īpašām formām tika atzīmēta Latvijas simtgade. Kas bija viesi šajā spēlē? Valga Valka, Kaleo Kremo vai Valmiera Glas? Valmiera Glas. Precīzi, jā, no krāsām pareizi nolasīju šīs zaļās. Tā kā pagaidām 3 no 4. Un pēdējais jautājums, kura ir trešā LBL visilgāk spēlējošā komanda aiz Ventspils un VF? Ja ievērojam, ka dažas pilsētās juridiski dibināti jauni klubi. LU, basketbola klubs Ogri vai Valmiera Glāsvijā? Trešais ilgākais ir Ventspils un VF. Skatāmies. Precīzi. Wow! Tā kā ļoti labi, Rodrigo. Ļoti labs rezultāts. Pagaidām strādā ar 80%. Es tā jūtu, ka mums te varētu briest jauns līderis. Nu kā saka, viss paliks uz metieniem. Tā. Ai. Okay. Nē, es teicu, skaties to tehniku, kā vajag. Labi. Ir labi. Tas ir jau 6. Ui, 6. Nedaudz pietrūka, bet ļoti labi. Nevienreiz teikt pagaidām, otrs labākais rezultāts, Rodrigo, nav slikti. Uz, kā saka, roka nedaudz klač momentā notrīcē, bet jebkurā gadījumā labs rezultāts. Un beigās mēs arī gribam teikt tev lielu paldies, ka ieradies. Tā kā jā, Rodrigo, novēlam tev pirmkārt veiksmi basketbolu, jā, teiksim tā laukumos, jo tu ir pavasaris izšķirošie mači, gan LBL, gan arī Latvijas-Igaunijas basketbola līga. Nu, un, protams, arī neaizmirst par saviem hobijiem. Pirmkārt jau dzejoļu, otrkārt arī makšķerēšanu, jo... Jā. Pieļauj, ka tu ļoti labi apzinies, ka makšķerēšana ir tas moments, kad tu vari relaksēties un dabā, vai ne? Jā. Tā kā, lai paliek laiks hobijiem un, protams, sportiskie rezultāti. Jā, paldies tev liels, ka bija ar mums kopā šodien. Paldies jums. Un mēs visiem sakam atā! Atā!